Varam sākt ar šo. Tas ir, kā ir redzams, tas ir piena vedējs. Ļoti populāri bija padomu laikā, protams, tas ir dziļais padomu laiks, tas ir kaut kāds 70. gads apmēram. Ernas Birznieka iela, Agrs Rīts. Un es toreiz strādāju pie ģeodēzistiem, mums bija sarunāts tikties ar to inženieri, ka brauksim uz savu objektu, nezinu, kaut kur uz Voleriem, Krēmeriem vai kur tur, ļoti agri. Un es skatos, piebrauca zirdziņš un pie veikala izpako šīs te kastes ar piena pudelēm, jo piens bija pudelēs, stikla pudelēs, piens, krējums, viss. Un tāda brīnišķīga migla, man ļoti patīk visādas miglas, tādas noskaņas. Skaidrs, kad man jānofotografē. Un tad parunājos ar vīriem, ka viņi tur bija apstājušies. No 3 kadriem viens, man liekas, ir izdevies tāds. Un tagad viņš ir tāds, cilvēkiem ļoti patīk, jo tā ir arī tāda laika liecība. Tas viss ir aizgājis. Un, godīgi sakot, man vienmēr ir interesējis tas, es nezinu, kāpēc man vienmēr liekas, ka šis mirklis ir svarīgs, jo viņš paiet, viss sakal izmainās, un kā tas arī pierādās, tetrapakas. Un tagad mums vispār ir kaut kādas pakas, un piens ir sintētisks. Tomēr tā ir tāda paliekoša vērtība kaut kāda. Pilsētā es ļoti daudz fotografēju, bet tieši tādu pajūgu ar zirgu, ar tām pudelēm, tādu kravu, tas bija pirmo reizi. Tāpēc arī viņi nobildēja. Ko lai saka par to manu, te runa ir tātad par manu arhīvu. Šie ir tie 60. 70. gadi, kas tapa zināmi sabiedrībai kaut kādā 2002. gadā, kad man bija izstāde Mākslinieku savienības galerijā. Līdz tam tas viss gulēja manā arhīvā. Fotografējas ļoti apzināti. Tas nav nejauši, ka es vienkārši tā, tagad gadījās un laimējās. Man bija tāds, protams, tiem laikiem, kāds bija tas aparāts, Zenits. Nekas labs jau tur nebija, neko arī labi nevarēja dabūt. Tie, kam bija no vecākiem mantot kaut kādu leiku, tas jau bija ļoti grezni. Un, es vienmēr pārdzīvoju par kvalitāti, ka man viņa tāda nav un tā. Bet man vienkārši patika pilsēta, un es viņu vienmēr fotografēju. Cilvēku uz to ikdienu, jo laiks bija tāds, ka bija modē visādi saukļi, mēs cēlām komunismu, bija noteikti svarīgs darba uzvaras, un jābūt pirmrindniekiem, ļoti jācenšas celt jauno laimīgo valsti. Bet patiesībā cilvēkam jau svarīga viņa vienīgā dzīve. Un tā ir tā ikdiena, ko viņš katru dienu viņš iet uz darbu. Viņš nāk mājās, viņam ir ģimene, viņam ir bērni vai draugi. Tas ir daudz svarīgāk nekā šie te. Tā nav tā kā brīvvalsts laikā tur cilvēki tiešām ar ideāliem cēla savu valsti. Te bija kaut kāda utopiska programma, kurai reti kurš ticēja. Kas tai ticēja, tie stājās partijas skolās, un tur bija pilnīgi cita tā. Viņam tā vīzija. Bet man interesē tā dienišķā ikdiena. Un tāpēc arī man pilsēta ir tāda vienkārša, nesamākslota, tur nav nekas. Bet man viņa bija ļoti svarīga. Un tā tas arhīvs gulēja 30 gadi, ja ne vairāk. Un par laimi ieguva arī kaut kādu publicitāti. Izrādās, ka viņš ir kļūst vērtīgs tieši ar to, ka tie nav bijuši tādi saukļi, uzsaukumi un kaut kādi lozungi. Šeit var redzēt, šis ir centrāla tirgus. Tirgus ir viena no tēmām, kas man ļoti interesējas vienmēr, jo tirgu parādās dažādi tipi, dažādas situācijas, tur cilvēks viņam vajag dienišķi iepirkties. Kādreiz tirgus bija tā lētākā vieta, tiešām tur bija pilns, un tas viss bija pašu ražots un tā. Un, man ļoti patīk, jo tirgu tāpat kā, teiksim, tu aizej uz baznīcu, tu aizej uz kapiem, tu aizej uz tirgu,
Un tu vari apmēram spriest par to tautu vai nāciju vai to par tām parašām. Tur viss izpaužās. Nu, lūk. Nu, un šeit, protams, kārtējā savā tādā gājienā uz tirgu ieraudzīju šo te Pārīti. Viņš tāds komjauniešu tips, toreiz bija modē Boloņas meiteļi, nu, plastmas patiesībā. Un meitene tāda modeli. Es tiešām neatceros, varbūt es viņu pazinu. Bet nu, viņa bija tik krass tāds Pārītis, tāds atšķirīgs. Un tad tie tīkliņi, ar kuriem mēs staigājām, avoškas, kā toreiz teica, avošs, tāpēc, ka tas tāds mazs maisiņš, ko tu vari kabatā nesāt līdzi, un ja nu tu kaut ko avos, ja nu tu kaut ko ieraugi un dabūsi, nu tad stājies rindā un būs. Nu jā, un man likās tādi, tur bija kaut kas tāds viņas sejās, un tāds, tur vesela sērija uzņēma šos te attēlus, bet šis nu ir tāds, kur ir gan tās mašīnas un tā garām gājēji, un tad man likās, ka tie skati, viņi tur veido kaut kādu savu iekšējo stāstu. Nu, vismaz man tā šķita. Jā, tirgus ir ārkārtīgi interesants. Parasti rudeņos tad parādījās gucuļi, ukraiņi, tad sabrauc ar plūmēm, ar kaut kādiem eksotiskiem dienvidu augļiem. Bet tā parasti tas viss bija tikai mūsu pašu preces. Nu, tirgs jau arī transformējas. Gadiem ejot, laiki mainās, situācijas mainās, tādi ir kaut kādi trūkuma gadi. Tagad tu var aiziet uz tirgu, viņš ir tukšs, viņš ir izmiris patiesībā. Tur gan ir tie Grieķijas zemenes, tur ir poļu rieksti. Nu, ir atsevišķi mūsu pašu Latvijas pārdevēji, un visi ļoti tramīgi. Labāk viņiem netuvoties. Kaut kā, te padomu laikā nebija nekādu problēmu. Cilvēks nopērk savu biļetīti, samaksā par to savu tirgus placi un pārdod to, ko viņš pats ir ražojis. Un neviens absolūti nereaģēja, ko tu tur dari. Jo visi mēs bijām kaut kādā ziņā līdzīgi, vienādi. Nu jā, tagad ir savādāk. Bet jā, tirgs man vienalga patīk. Tālāk tā pati tirgus tēma. Šis gan ir Liepājā. Jā, nezinu, kas tā bija par situāciju. Vai mēs braucām, tas ir rudens tātad. Nu, es nezinu, bet jebkurā gadījumā tas es ieraudzīju tirgus būdā pilna. Tas būda piebakāta ar tiem kāpostiem un apakšā tās salmenītes. Un tajā laikā tās salmenītes tāds tipisks mēsāja noteikti kategoriju vīrieši, nu, viņas izskatījās visai, nu, tā savādi, var teikt. Nu, tad bija tādi, nu, jā, un tā likās, tas tā diezgan simboliski, ka, teiksim, tā, vai nu bija ausenes, vai salmenīcas, un tas likās diezgan smieklīgi. Nu, jā. Nu, šī bilde tāda, man likās simboliska, un tad tā Annas baznīca, vai kur tur atspoguļojās tajā stiklā vēl. Baznīca toreiz bija, tais laikos bija, kā saka, viņi bija, nu, nebija atbalstāms pasākums, ja cilvēks gāja uz baznīcu un svinēja kaut kādas lieldienas vai Ziemassvētkus, tas viss bija tā. Un tad man likās tā ironiski, ja tur viss tā sanāk kopā. Nu jā, tāpēc es izvēlējos šo bildi. Un tas arī, tas ir kaut kāds 70. gads. Es vienu brīdi strādāju pie ģeodeistiem, es jau pieminēju viņus, un tad bija komandējumā. Vispār es esmu dzimusi Liepājā, tikai uzaugusi Rīgā, un man tā Liepāja vienmēr bija tāds medus kāri, tā man vienmēr kārojās tur aizbraukt un paskatīt, kā tur ir un kā tur. Tur ļoti jauki. Nu, un jā, iespējams, ka tas ir bijis kaut kādā komandējumā tieši tādā, jo es tur nodzīvoju pusotru gadu laikam komandējumos. Mēs mērījām Bernātos kaut kādu tur pionieru nometnes teritoriju. Tad Bella ciemā tur bija projekts būvēt kombinātu Lauma.
Un tad nāca tās lielās rudens vētras 69. gadā, kad noskaloja kāpas, un tad vispār bija ļoti ērmots, ļoti savādi. Nu jā, es domāju, ka tas ir kādā no tiem rudeņiem. Tāda. Nu, te man ir tāda vesela sērija deja. Jā, dejas uz jumtiem, jeb Let's Twist Again, nu visādi viņi tiek saukta. Tas ir 1965. gads. Nu, toreiz draudzējos, nu arī tagad vēl draudzējos, tas ir Eižens Valpēters, kurš, nu, kā daudzi zina, ir sastādījis krājumi nenocenzētie, un tā ir Tamāra Dobrova. Nu, acīm redzot, mēs bijām satikušies. Tai laikā man liekas, es strādāju pie tiem pašiem ģeodēstiem. Un tad bija diezgan daudz brīva laika, un tāpēc arī bija iespēja te kafejnīcā mūžīgi tu ieeji, kādu satiec, parunājies par grāmatām, par kino, par visu kaut ko. Un radās šī te spontānā ideja. Eižens zināja, ka tur Politehniskā institūta bibliotekā, caur bibliotekas tornīti var tikt uz jumta. Nu, tad mēs tur arī gājām. Toreiz tas bija vienkārši, nebija koda atslēgas, nebija tādi dedzinātāji vai kaut kādi. Varēja tikt uz tiem jumtiem. Un tā tur notika tāda improvizēta deja. Eižens tajā laikā, vai pirms tam viņš bija dejojis Dailē ansamblī. Nu, un viņi abi vienkārši brīnišķīgi noimprovizēja tādu deju. Jā, tā bija ļoti. Mani draugi zināja, ka man ir vājība, man ļoti patīk visādi augsti punkti, skati, kaut kādas panorāmas, jo vienmēr gribās jau redzēt to plašāku to skatu, ne tikai, ka tu eji pa tām tumšām, drūmām ielām. Laiks jau, mēs visi bijām tādi, ja pastāst arī to, kādi mēs izskatījāmies, tagad ir liela krāsainība, katrs var darīt, kā viņš grib un izpausties, bet, nu, tad bija tādi, zinām, kodi, ja, teiksim, tad cilvēkam bija garie mati, ja, protams, viņš tika pieskatīts un dažreiz pat ievilkts kādām vilcīs iecirknī, mati nogriezti, pret to cilvēku vērsās visādi, jo viņš nebija tāds kā visi. Nu, lūk, un šāda brīvdomība jau, nu, tā arī bija liela brīvdomība. Nu, ja man likās svarīgi, ja es gribēju kādu cilvēku portretēt, protams, man jau tā mana fotogrāfija, mans skatiens arī pilnīgi neformāls, pilnīgi nepareizs. Es tajā laikā biju fotoklubā, nu arī vēlāk es biju, ne šajā laikā. Tad tur es nesu speciāli tās bildes, ko es zināju, ka es varu rādīt, bet šis viss tika krāts pašai. Draugiem tika bildes, bet viņas pilnīgi nekur, ja nu kāds ziņotājs ievilka sev kādu, tad, nu, es par to neatbildu. Bet principā tas bija ļoti interesants laiks ar interesantiem cilvēkiem. Tā bija lieliski iespēja augt. Jo viena lieta ir ģimene, kur tu vari būt brīvs, un otrs tu bija draugiem brīvs. Jo tā sistēma bija pilnīgi cita. Nu, šeit ir 5. fotogrāfija, ko es izvēlējos. Tā ir mana māsa, Ieva, un tas ir fotografēts Limbažos 1968. gadā. Tie ir Limbažu vecie vācu kapi. Šo bildīti es laikam aiznesu uz klubu vēlāk, jā, 69. 70. Vienreiz Egons Spuris, viņš vaicāja, lai mēs, tās meitenes, kas mēs tur toreiz bijām klubā, mēs bijām kādas 5. Viņam bija sakara lietuviešu fotogrāfiem, un lietuvieši bija izdomājuši, ka varētu marta numurā nopublicēt kādas latviešu meitenes fotogrāfus, kā viņas, ko viņas dara. Un tad es arī aiznesu šo bildu, un viņa bija žurnālā Ņemūnas, publicēta 71. gadā. Nu, tas jau bija tāds sasniegums. Lai gan absolūti tiem laikiem nepareiza bilde, nav nekāds man, ne salona foto, nekāds uzstādījums, nekas, bet tāds pilnīgi netipisks, nepareizs uzņēmums. Nu jā, un māsa bija
Viņai bija ļoti tos šīs te, hipiju idejas, bet tas, kā lai saka, tas jēdziens, viņš ir transformējies un deformējies lielā mērā, bet patiesībā pamatā visur ir cilvēku mīlestība. Un, jā, bet, protams, tur bija atribūti. Viņai tas tenis šķībiņas bija puķītēm apzīmētas, un tad tas galvas rota tur tādiem drāšu posmiņiem, tāds speciāls un izrotāts. Bet viņa bija tāds rets cilvēks ar to savu lielo cilvēku mīlestību. Viņa nav zudusi vēl šodien. Teiksim, laiks ir dažāds un notikumi dažādi, un bieži vien tu domā, ka šausmas un tev viss nepatīk un cilvēki ir tādi vai šitādi. Bet mīlestība nebeidzās nekad. Un man likās svarīgi parādīt tādu arī cilvēku.